Labvakar, skatītāji, studijā Oskars Brasliņš. Vispirms sāksim ar šodienas ziņās svarīgāko. Latvijā aizliedz Kremļa propagandas kanālu. Jāsaskarās ar to, ka tiek izplatīta Latvijai un citām valstīm naidīgs narratīvs. Kas notiek ar radiāciju Latvijā? Kā to mērī? Šī ir viena no monitoringa stacijām, kas ik pēc 10 minūtēm nodrošina apkārtējās vides radiācijas mērījums. Mazie Hesi atvadās no biznesa, tiem jāmeklē citas iespējas. Tad, es esmu absolūti pārliecināts, ka visas stācijas kaut kādā gada laikā apstādinās savu darbību. Nacionālā plašsaziņas līdzekļu padome Latvijā aizliedz Kremļa ietekmīgāko propagandas kanālu. Tie ir kanāli Russia Today, RT HD, RT Arabic, RT Spanish, RT Documentary HD, RT Documentary un RT TV. Lēmums pieņemts tādēļ, ka šīs septiņas programmas atrodas vienpersoniskā pakļautībā Kremļa ruporam Dmitrijam Kiseļevam, kurš pakļauts Eiropas Savienības padomes noteiktajām sankcijām. Tad lēmums aizliegt Latvijā izplatīt septiņas RT jeb Russia Today programmas ir pieņemts, jo mūsu rīcībā ir informācija un pierādījumi, ka Dmitrijs Kiseļevs, kurš ir pakļauts Eiropas Savienības padomes noteiktajām sankcijām, īsteno faktisku kontroli pār šīm te programmām un viņas atrodas viņa vienpersoniskā valdījumā. Lēmums būs spēkā līdz laikam, kad Kiseļevs tiks izņemts no Eiropas Savienības sankciju saraksta, kas potenciāli nozīmē uz ilgu un nenoteiktu laiku. Jāsaskarās ar to, ka tiek izplatīts Latvijai un citām valstīm naidīgs narratīvs, un es gribētu īpaši uzsvērt, ka mēs par šo te savu pieņemto lēmumu informēsim visu Eiropas Savienības dalību valstu mediju regulātors. Mēs esam gatavi sniegt viņiem mūsu rīcībā esošo informāciju un iepazīstināt ar mūsu pieņemto lēmumu un uzskatām, ka Eiropas Savienības sankcijām pakļautas personas faktiskā kontrole esošām programmām, šajā gadījumā RT jeb Russia Today, nav vietas Eiropas Savienības dalību valstīs un mēs uzskatām un sagaidām, ka arī citas Eiropas Savienības dalību valstis pieņems lēmumu aizliegt savā teritorijā izplatīt RT jeb Russia Today programmas. Minētās programmas reģistrētas Krievijā un Lielbritānijā un tās retranslē arī Latvijā. Ziemeļvalstu radiācijas drošības dienesti pagājušajā nedēļā Baltijas jūras reģionā fiksējuši paaugstinātu radiācijas līmeni. Tomēr tas nav tik augsts, lai kaitētu cilvēku veselībai vai videi. RTV ziņu dienests devās skaidrot, kā Latvijā seko līdz radiācijas mērījumiem. Par to vairāk Elīnas Upītes sižetā. Latvijā radiācijas līmeņa nepārtraukta novērošana tiešsaistes režīmā nodrošina 20 stacionāras spektrometriskās monitoringa stacijas. Šī ir viena no monitoringa stacijām, kas ik pēc 10 minūtēm nodrošina apkārtējās vides radiācijas mērījums. Dati automātiski tiek apkopot un analizēti kopējā datu bāzē. Tāpat Latvijā ir vēl divas ūdens un viena pārvietojamā radiācijas līmeņa monitoringa stacija, kas atrodas valsts vides dienesta telpās. To ārkārtas situācijās var transportēt uz vietām, kur nepieciešams mērīt radiāciju. Vietas ir izvērtas ņemot vērā tūmā esošās atomelektrostacijas, pieņemsim, ja kartē paskatās, vairāk staciju ir Daugavpils pusē. Tā kā blakus atradās Ignalinas atomelektrostacija. Tāpat ir skatīts, lai pārklāta visu Latvijas teritoriju, lai nav tā, ka pieņemsim kaut kādā reģionā vispār nav stacijas. Stacionārās monitoringa stacijas nomainītas 2014. Gadā, taču to izvietojums ir vēsturisks. Arī iepriekš tās atradās šajās vietās. Radiācijas drošības centrā stāsta, operatīvās brīdināšanas grupas darbinieki nepārtraukti 24 stundas diennaktīs seko līdz radiācijas monitoringa tīklā iekļauto staciju rādījumiem. Dace Šatrovska RTV ziņu dienestu informēja, ka Starptautiskajai atomenerģijas aģentūrai jau sniegta visa prasītā informācija. Mēs jau sniedzām informāciju, ka mūsu konkrēti tās monitoringa stacijas, kas atrodas valsts dienesta uzraudzībā, nav konstatēts paaugstināts starojums tajā konkrētajā laika periodā. Un tāpat arī noziņām, ka mums nav šāda veida incidenti bijuši, kas var izraisīt šādu paaugstinātu radinokļu koncentrāciju gaisā. Ikdienā jebkurš iedzīvotājs var sekot līdzi kopējai kartei par Eiropas radiācijas monitoringa staciju rādījumiem un uzzināt, kāds ir starojuma līmenis konkrētajā vietā. Jautājam sastaptajiem iedzīvotājiem, vai viņus satrauc nesenās ziņas par paaugstināto radiāciju arī virs Baltijas jūras reģionu. Es domāju, ka pilnīgi galīgi nav uztraukums. Ne jau Latvijā.
un ne jau krievi. Tā varbūt ir saula bija pēdējās dienas vai karstās. Tā arī varbūt radiācija. Es biju dzirdējusi, jā, es lasīju internetā to arī, jā. Bet nu, es tā tiešām neiedziļinājos tik ļoti. It kā dzirdēts bija tas, bet īstenībā atklāti tā iedziļināti, nu, es tā īsti neiedziļinājos tajā visā. Tā kā, nu, grūti pateikt īstenībā. Nu, ja tā, kā lai saka, ļoti daudz to ieklausās un uztver visu sevī, tad jau, protams, ka sāk mākt bažas par to. Bet, nu, tā, it kā, nu, tā es saku, ka padziļināti noteikti tā nepievērš tam uzmanību. Man draudzina vakardien zvana arī tas to tādu informāciju, tā kā, nu, nezinu, ir daļa satraukuša, ir daļa tā vienkārši doma par to. Nezinu, katram sava doma. Radiācijas jomā šādas situācijas nav bieži. Pēdējo reizi 2017. Gada rudenī virs Eiropas gaisā tika konstatēts paaugstināts radiācijas līmenis. Tomēr arī toreiz tas nebija kaitīgs ne cilvēku veselībai, ne videi. Elīna Upīte, Rēnis Žagriņš, RTV. Mazo hidroelektrostaciju nākotne praktiski ir izlemta. RTV ziņās jau vakar stāstījām par to, ka jau drīzumā daudzām stacijām būs jāizlemj, ko darīt turpmāk. Bet šodien stāsts par to, ko domā neatkarīgs eksperts, nozares asociāciju un arī vides speciālists. Turpina Laura Jansone. Mazās hidroelektrostacijas nav energosistēmas balss nākotnē. Tā uzskata Rīgas Tehniskās universitātes vadošais pētnieks enerģētikas jautājumos. No ekonomiskā viedokļa šī elektroenerģijas cena ir pietiekoši dārga. Ja salīdzina mazas jaudas hidroelektrostacijas ar lielas pielām hesiem, ja, bet attiecīgi arī šī te ietekme tomēr uz vidi ir, tad šī te ietekme ir acīm redzama. Tikmēr mazās hidroenerģētikas asociācijas valdes priekšsēdētājs uzsver, ja valstī netiks izstrādāts jauns mehānisms, kā turpmāk strādāt mazajiem HES un tiks pārtraukts līdzinājies atbalsts, mazās hidroelektrostacijas būs jāslēdz. Ja tā notiks, tad es esmu absolūti pārliecināts, ka nu, visas stacijas nu, kaut kādā gada laikā apstādinās savu darbību. Es nesaku, ka viņas pazudīs, ka viņas sabruks vai ko es neapgalvoju tā, bet viena daļa, protams, apstādinās uzreiz, kā vien tas ir iespējams. Ja? Nu, un citi tad apstāsies tad, ka viņi sapratīs vai ka grāmatas viņiem būs atnesis papīrs un ka viņi sapratīs, ka viņi ir vienos zaudējumos no tās ražošanas. Pēdējā laikā mazo hidroelektrostaciju darbību ietekmē aizvien vairāk likuma izmaiņu, dažādi normatīvie akti un regulāras pārbaudes. Tādā veidā HESU īpašniekiem strādāt kļūst aizvien sarežģītāk. Attiecīgi spiediens no, gan no valsts institūcijām, gan varbūt arī savā ziņā no sabiedrības, ar to, ka tā ietekme uz to ūdens floru un faunu tomēr ir, tad nu, viņus spiež ar vienu vairāk tā kā, nu, limitēt savu darbību, ja viņi nevar vairs tur kad vien vēlās ja, uzpludināt un tā tālāk, tā kā viņiem ir jāievēro šīs prasības. To, kā izpaužas spiediens no valsts institūcijām raksturo arī Krīgaļu dzirnavu HES īpašnieks Kaspars Gailītis. Viņš RTV ziņām stāsta par paspīlētām pārbaudēm un prasībām. Viņi saņēma oficiālu brīdinājumu par to, ka nevarēju uzreiz uzrādīt ausu aizbāžņus elektrostacijām. Tas skaitījās darba drošības pārkāpums. Citur saņēma brīdinājumu par to, ka nebija atbilstošas klases zāba, ko uzrādīt, kuriem ir cieti purngali, kas uzmetot kaut ko uz kājām neļauj savainoties. Par spiedienu no valsts cūrojas arī asociācija. Tas viņu prāt izpaužas kā nemetīgas izmaiņas likumos un pārspīlēti nodokļi, piemēram, dabas resursu nodoklis. Nodoklis par caurtekošu ūdenī, nu, esam mēs vienīgā valsts tāda Eiropā visā, kur tādu nodokli piemēro, bet, nu, patīk laikam ar to izcelties. Un šobrīd, nu, pie šā brīža elektroenerģijas cenām, tātad šāds nodoklis, viens pats nodoklis, sastāda līdz pat 80%. No bruto ieņēmumiem vispār. Ja tos visus pierēķina, tad droši vien par tādu biznesu ir jāpiemaksā no savas kabatas. Nu, līdz ar to, protams, ka tie, kas vairs nesaņem obligātu iepirkumu, viņi savu darbību pārtrauc. Jautājums, ja mazie HESi vairs nedarbosies, kas notiks ar hidrobūvēm? Rīgas Tehniskās universitātes vadošais pētnieks mudina mazo HESu saimniekus jau laikus meklēt jaunus biznesa modeļus.
Vai nu es teiksim, meklēju jaunu īpašnieku, vai nu varbūt pat vispār izvērtēju, ka to visu uzbūvēto, vai nu viņu jāpārtaisa, es nezinu, par smuku viesnīcu vai vēl kaut kā, nu respektīvi, kā varbūt no tās enerģijas ražošanas tur paliek tikai vairs, teiksim, nu tāds nosaukums, jā. Jābūt radošam, varbūt, un šīs te būves ir jāizmanto kaut kā savādāk. Nu, varbūt arī pat vēl tāds scenārijs, ka vienkārši viņas, nu, kā saka, demontē un varbūt tai upei to plūdumu atkal atjauno tā, kā ir bijis līdz šim. Neraugoties uz mazo hidroelektrostaciju īpašnieku un asociācijas vēlmi biznesu turpināt, aizvien pastāv divas pamatīgas problēmas. Simtiem miljonu eiro, ko privātie uzņēmēji aizvien saņem no valsts kases, kā arī izkropļotā upju vide. Viss tās mūsu slavenākās migrējošās sugas, kā teiksim taimiņš lasis, viņam vajag pavadīt kaut kādu laiku jūrā un pēc tam viņam vajag nārstot upei. Mēs to upei aiztaisam ciet, tās zivs vairs nenārsto. Viņas populācija samazinās, nu lūk, mums vairs nav, teiks, no cilvēka skatu punkta, nav vairs ko makšķerēt. Tomēr arī vides eksperts saka, ja ir iespējams atrast kompromisu starp vides saglabāšanu, naudas plūsmas kontroli un cilvēku interesēm, tad var domāt par mazo HES nākotni, jo šādas mazās stacijas darbojas arī citviet pasaulē, taču ar būtisku nosacījumu ir izbūvēti zivju ceļi. Tie abas puses var sanākt kopā un teiksim tā, ka cilvēkam ir labums, viņš saražo elektroenerģiju, silda ekonomika un tajā pašā laikā mums, piemēram, ir zivju ceļš vai nojaukts pilnīgi nevajadzīgs dambis, tāpēc, ka mēs nevaram savstarpēji vienoties viss kārtībā. Nu, tad jau mēs taču dzīvojam, mums tā cilvēka blīvums ir ārprātīgs uz šīs planētas, kādēļ nesam taču varat to dabu sadzīvot tā, lai tas ir ilgtspējīgi. Tikmēr joprojām notiek tiesvedības un izmeklēšanas par naudas piesavināšanos no valsts, par bēdīgu slaveno OIK un negodīgu uzņēmēju rīcību. Savukārt ekspertu ieskatām nākotnē pieaugs saules un arī vēja enerģijas apjoms, kā arī palielināsies elektroenerģijas daudzums, kas saražots vienlaicīgi ražojot siltumu. Un mazo HES nākotni Latvijā šajos plānos nav saskatāma. Laura Jansone, Artūrs Gruzdiņš, RET TV. Pirmskolas vecuma bērns sabiedriskajā transportā nedrīkst braukt bez pavadoņa, to nosaka valdības noteikumi. Taču bērni, kuri tikko sākuši skolas gaitas, neredz sabiedrisko transportu izmanto patstāvīgi. Kas šajos gadījumos jāņem vērā vecākiem un kādi ir drošības noteikumi bērniem? Par to plašāk stāsta Kurzemes televīzija. Brauciens sabiedriskajā transportā kopā ar bērnu nemaz nav tik vienkāršs. Par viņu drošību rūpējas ne tikai vecāki, bet arī autobusu vadītājs, kurš ir atbildīgs par pilnībā visiem autobusā iekāpušajiem. Tādēļ pasažieru pārvadātāju uzņēmums Ventspils reizes vēlas atgādināt tik vienam to, cik tomēr svarīgi ir ievērot visus drošības pasākumus brauciena laikā. Nu, situācijas mēdz būt ļoti dažādas, un tie galvenie noteikumi, kas būtu jāiegaumē vecākiem, ir tas, ka pirmskolas vecuma bērns sabiedriskajā transportā nekādā gadījumā nedrīkst pārvietoties patstāvīgi, viņam ir jābūt pavadonim, un arī pavadoņa vecums ir ierobežots. Ja teiksim, brauc māsa ar brāli, nu, tad vienam no bērniem ir jābūt vismaz 13 gadus vecam. Vecākiem vajadzētu rēķināties arī ar to, ka autobusu vadītājiem vai kontrolierim ir tiesības pajautāt uzrādīt dokumentu, kas apliecina bērnu vecumu, ja ir radušās šaubas, ja, ka teiksim, bērns varbūt ir jaunāks vai un nevar pārvietoties viens pats, tad ir tiesības prasīt dokumentu. Tā var būt dzimšanas apliecība, tā var būt arī skolēna apliecība, pase, ID karte vienalga, bet lai būtu dokuments, kas apliecina bērna vecumu. Ja. Reģionālajos reisos jeb starppilsētu maršrutos pirmskolas vecuma bērniem braukšanas biļete nav jāiegādājas. Bet tas nebūtu nenozīmē, ka bērniņš ir jātur klēpī. Tāpat kā pārējiem pasažieriem, arī viņam pienākas sava vieta, kur apsēsties. Ja bērnam ir 6 gadi un viņš ir sācis mācīties pirmajā klasē, viņš vairs nebūs pirmskolas vecuma bērns, viņš jau būs skolas vecuma bērns un viņam nāksies iegādāties biļeti. Bet kā ar pašiem mazākajiem bērniem, kuri vēl neprot paši turēties uz kājām, vai tiem obligāti ir jābūt autosēdeklī? Latvijas likumdošanā nepieprasa, lai obligāti būtu šie te bērnu krēsliņi. Ja vecākiem ir ko izmantot, protams, var, bet galvenais ir, nu, vecākam ir jārūpējis, lai bērns tā kā justos drošībā. Jā, mūsu pienākums ir nodrošināt šo to sēdvietu, kāda ir autobusa, drošības jostu, un vecākam tātad pieskatīt, lai bērns šajā vietā sēdētu.
Bieži vien ir situācijas, kad vecāki vēlas bērnu iesēdināt autobusā ar vadītāju sarunājot, ka viņu gala punktā kāds noteikti sagaidīs. Tā nav laba prakse, jo par šādu rīcību uzņēmumam var piemērot naudas sodu. Autobusu vadītāja Ilona apgalvo, ka viņas pieredzē bijuši visdažādākie gadījumi, bet saskārusies ar pavisam negatīvu attieksmi nav nācies. Bērni ievēro gandrīz visiem, kas raud, tas raud, kas smējās, tas smējās. Nu, viņš ir, bet grūtākais ir drīzāk ar vecākiem, kad viņi grib, lai viņam būtu tas vai tas, un tur vat negrib, nu, tur, lai nosēdēt vietā viņu, nu, nu, tas tā grūtāk viņiem ir jātur, bet es pārējais jau, bērniem ir ļoti paklausīgi. Ja tu ar viņiem parunājies, viņam vienmēr atsauksies to pozitīvi. Arī piesprādzējušies? Nu, tur ir vecāku problēma, jā, viņi negrib viņus sprādzēt, jā, tur nu ir taisnība. Noteikti jāatceras arī tas, kā šajos te starpilsētu un novadu maršrutos būtu jāizmanto drošības jostas un jāpiesprādzējās, tas ir paša bērnā drošībai. Pilsētas maršrutos nav jāsprādzējās. Par nepiesprādzēšanos ar drošības jostu savā personīgajā transportā ir naudas sods no 30 līdz 70 eiro, bet šobrīd likumdošana nenosaka, ka jāsoda par jostas neizmantošanu sabiedriskajā transportā. Pasažieriem pašiem ir jāceras un jālieto tā, jo tas ir tikai viņu drošības labā. Kuldīgas slimnīcā izveidots ambulatorais kabinets ar mērķi paliatīvu aprūpi pacientiem saņemt tuvāk mājā. Kuldīgas slimnīca ir pirmā Latvijā ārpus Rīgas, kas nodrošina šāda veida pakalpojumu, plašāk stāsta Skrundas televīzija. Nereti izdzirdot vārdus paliatīvā aprūpe, cilvēkiem nāk prātā arī vēzi slims cilvēks tūd dzīvības un nāves slieksnim, tomēr šī aprūpe ir nepieciešama daudz plašākam slimību lokam, piemēram, pēc smaga insulta ar hronisku sirds maspēju vai HIV un dažādām citām saslimšanām, kas ir neārstējamas. Bet svarīgi ir nodrošināt pacientam un viņu tuviniekiem pēc iespējas labāku dzīves kvalitāti. Lai arī darbs pie paliatīvās aprūpes attīstības Latvijā ir sācies drīz pēc neatkarības atgūšanas, joprojām tā ir nepietiekama, maz pieejama, īpaši cilvēkiem lauku reģionos. Tuviniekiem ir iespēja saņemt rekomendācijas un padomus par šo pacientu aprūpi mājās, jo lielāko tiešie pacienti tiešām atrodas mājās. Un jo tālāk no lielajām universitātes un reģionālajām slimnīcām, jo šiem pacientiem ir mazāk iespēja šo palīdzību saņemt medicīnas iestādēs. Kuldīgas slimnīca šobrīd ir pirmā lokālā slimnīca, kur paliatīvās aprūpes speciālists konsultēs ambulatori. Sarmīta Opmane pati ir arī ģimenes ārste un zina, cik nepieciešams šādiem pacientiem un viņu tuviniekiem ir psihologa atbalsts un konsultācijas medikamentozijā un uztura terapijā. Viņa neslēpj, ka nereti ģimenes ārstiem bail izrakstīt spēcīgākus medikamentus, piemēram, atsāpināšanai, bet pēc konsultācijas pie speciālista pacientam mērojams garš ceļš. Līdz šim šie paliatīvās aprūpes speciālisti ir bijuši tikai Rīgā un reģionālajās slimnīcās. Valstī viņi ir 12 kopā ar mani. Saslimstot cilvēkam ar tām diagnozēm, cilvēks arī nedaudz izmainās kā personība. Un tādēļ ir arī lietas, ko nevar runāt ar piederīgiem, jo baidās viņus tā kā apbēdināt. Un otrādi piederīgie baidās runāt ar pacientu, jo domā, ka sagādās ciešanas viņam. Skrundiniece Ines Īvāne, kura pati ir piedzīvojusi gan smagu slimību, gan strādā medicīnas jomā, uzsver, ka izpratne par paliatīvo aprūpi būtu jāvērš daudz plašāk, ne tikai stacionāru un ambulatori. Mums tagad ir tās veselības veicināšanas dažādi koordinatori pa visiem novadiem. Varbūt, ka tiem pat taisīt tādas nu, izzinošas lekcijas un nu, ieinteresētiem cilvēkiem, kas nu, mazā cilvēku kopumā, jo saprotiet, atklāt par šo problēmu cilvēku negrib runāt. Paliatīvās aprūpes speciālistu konsultācijas tiek sniegtas arī lielākajās slimnīcās Rīgā, Jēkabpilī, Liepājā un Daugavpilī. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija. Covid-19 izplatības laikā lauksaimniecība cietusi lielus zaudējumus, tāpēc papildus Eiropas Savienības ikgadējiem atbalsta pasākumiem valdība zemniekiem piešķīrusi līdzekļus 45,5 miljonu eiro apmērā. Lai gan piešķirtais finansējums esot gana vērienīgs, tomēr jomas pārstāvi akcentē, ka tas nesot bijis pietiekams un laikus piešķirts, lai stabilizētu nozarē izveidojušos situāciju. Savu stāstu turpina TV Kurzeme.
Pandēmijas laikā valstī finansiālās grūtības skārušas vairākas nozares, tostarp arī lauksaimniecību. Un kā stāsta Zemkopības ministrijas pārstāvis Jānis Eglīts, visvairāk COVID-19 ietekmēs tieši piensaimniekus un lopkopjus, jo vairāk nekā 30% no valstī saražotās produkcijas tiek eksportētas. Kā zinām, sākārtējas situācijas laikā produktu realizēšana ārvalstīs bija apgrūtināta. Šajā gadā papildus jau visiem šiem te pašiem Eiropas Savienības fondiem, tiešmaksājumiem un fondētām programmām, jā, saistībā ar Covid krīzi ir piešķirts papildus atbalsts kopumā 45,5 miljonu apmērā. Es domāju, ka tas arī bija pareizi, jo tajās pirmajās nedēļās pats būtiskākais bija sniegt drošības garantiju zemniekam, ka viņa produkcija viss būs kārtībā un ka viņam nebūs jānokāj lopu un jāizslēdz saimniecību. Valsts piešķirtās palīdzības ietveros tika atbalstīti gan piensaimnieki, gan gaļas lopu audzētāji un citi. Piena pārstrādes uzņēmuma Elpa pārstāvi stāsta, ka saņemtā nauda atviegloja izveidojušo situāciju, bet tā neesot ienākusi uzreiz. Ārkārtējā situācijas laikā uzņēmums zaudējis aptuveni 38% no ikgadējiem ienākumiem, bet darbinieki atlaista netika. Šobrīd apstākļi uzņēmumā esot stabilizējušies, bet pagaidām vēl ne apgrozījums, ne pieprasījums pēc apjoma neesot pieaudzis. No valsts bija atbalsts. It kā no vienas puses, jā, tie paziņojumi, kad valsts nāk palīgā, viņi bija. Tie lēmumi bija it kā diezgan saulaicīgi, bet tas birokrātiskais ceļš, kur pēc tam prasīja dažādas, es saprotu, jā, kad ir vajadzīgi aprēķini, pamatojumi, vai ne, bet bieži vien šī izskatīšana un galīgā lēmuma pieņemšana, vai ne, nu, bija diezgan ilga. Covid-19 krīzes sekas jūt arī graudkopji, taču, kā atzīst kooperatīva Durbes graudsvaldes priekšsēdētājs Sandris Bēča, situācija šajā jomā neesot tik akūta kā piensaimniekiem. Graudkopju darbi turpinājās un atsevišķas lietas pat uzlabojās. Piemēram, darbinieki pielāgojas attālinātajam darbam. Finansiālo zaudējumus vēl nevarot aprēķināt, bet šobrīd nekas neliecinot par to, ka tie būs tikpat lieli kā piensaimniekiem. Kas mūsuprāt bija jāpalīdz, tur diemžēl nu, nebija nekādas palīdzības. Nu, ja konkrēti tas bija saistīts vairāk ar piensaimniecību, eksportā piens, kad gāja un atcerties aizslēdz robežas, kur tikai trīs robežu punkti bija vaļā un sanāca milzīgi daudz kilometri lieka braukdeļ šī, nu, tur, diemžēl, nekādas pretīm nākšanas no valdības puses tā arī neizdevās mums sagaidīt. Lauksaimnieki pagaidām atkārtoti neesot ministrijā vēršušies pēc papildus atbalsta, un šī gada ieņēmumu kopumā līdzsvarosies, ja vien nesāksies otrais pandēmijas vilnis. Savukārt Zemkopības ministrijas šobrīd joprojām cenšas pārliecināt Eiropas Savienības komisiju, paaugstināt Latvijai piešķirto tiešmaksājumu apjomu, kas līdz šim ir zemāks nekā citur Eiropas Savienībā. Anna Jakštaigers, Breči TV, Kurzeme. Pandēmijas sākumā Valmieras pilsētas estrādē tika ieklāta jauna koka grīda, kas pirmos deju soļus sagaidīja vien jūnija sākumā. Deju sezonai pilnvērtīgi arī neatsākoties, nu pat Valmieras pašdarbības kolektīvu noslēguši sezonu. Video redzams sezonas pēdējais koncerts, kurā deju grīdu iedejoja Valmieras tautas deju ansamblis Gauja ar visiem labi zināmo un tautā iemīļoto deju Es izjāju prūšu zemi. Interesants fakts, ka šogad Valmieras estrāde atzīmē 75. Gadskārtu. No manis ziņu noslēgumā skaisti skati no Valmieras, bet ko radīs Santa Baumana raidījumā ikdiena, to tūdaļ pat arī uzzināsim. Sveika, Santa! Sveiks, Oskars! Sveicināti skatītāji! Likumsargi noskaidrojuši personas, kuras apķēpājušas vairākus objektus Valmierā. Par šādu nodarījumu vainīgie saņems sodu. Tas viens no šī vakara stāstiem. Dosimies arī ciemos pie Itāļa, kurš jau 11 gadus dzīvo Latvijā un cepa gardas picas. Kā viņš šeit jūtas? Par to jau pēc īsa brīža raidījumā ikdiena. Raidījums ikdiena pēc pāris minūtēm. No manis vēl laika prognoze turpmākajām diennaktīm. Nakts sākumā nokrišņi mazināsies, taču lietu smākoņi no jauna nakts vidū parādīsies no rietumu puses. Naktī vairāk līs Kurzemē, bet pārējā valstī tikai vietā. Gaisa temperatūra 13-15 grādi, piekrastē 17.
No rīta Kurzemē, bet dienā jau visā valstī gaidāms lietus, iespējams arī pērkona negaiss. Vietām caur mākoņiem spīdēs arī saule, bet gaisa temperatūra nepakāpsies augstāk par 20 grādiem. Pēcpusdienā un vakarpusē lietus mitēsies un uzlīs tikai vietām valstī. Caurmērā gaisa temperatūra visā valstī 17-19 grādi. Nakts uz ceturtdienu būs salīdzinoši sausa, lietus prognozēts vien Latvijas pierobežā, savukārt ceturtdiena būs apmākusies debes, lietus un pērkona negaiss. Piektdien lietus netiek solīts un gaiss iesils līdz 20 grādiem, piekrastē nedaudz vēsāks. Paldies, ka skatījāties! Atgādināšu, ka katru darba dienu varat skatīties arī ziņas pulksteni 3, 7 un vakarā ziņu apkopojums Latvijas ziņās pulksteni 9. Man laiks atvadīties, lai jums patīkams vakars uz tikšanos!